Latvijai šogad Londonas grāmatu tirgu nebija sava stenda. Mūsu valsts ar savu stendu līdz šim ir piedalījusies kopš 2014. Gada, taču šogad būtiski palielinājušās izstādes dalības izmaksas, kā arī prioritāte ir Vācijas grāmatu tirgi. Latvija arī cer saņemt viesu valsts statusu Frankfurtē. Tomēr Londonā bija gan latviešu izdevēji, gan arī literāri aģenti, stāsta korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Londonas izstāžu kompleksam Olimpija šogad ir visai viegli paiet garām, jo ieeja grāmatu tirgū izskatās pēc ieejas būvlaukumā. Taču tālāk apmeklētājs sagaida ierastā grāmatu tirgus atmosfēra. Tiesa netik krāšņa kā citus gadus, kad katrs stends centās pievērst uzmanību ar ko neparastu. Varētu salīdzināt ar latviešiem tik pazīstamo sēņošanas procesu, jo mēs šeit tiekamies ar saviem partneriem un mēs tagadnieku groziņā saliekam ārkārtīgi daudzas lietas, daudzas jaunas darbus, kuras atgriežoties mājās mēs izvērtējam, pārdomājam, ko mēs no tā gribam un ko spējam izdot. Otra lieta, protams, ir ārkārtīgi svarīga, ka mēs paliekam tajā kopienas sajūtā, jo tiekoties ar saviem dažādu valstu partneriem, mēs jau runājam ne tikai par konkrētām grāmatām, bet mēs runājam arī par to, kāda ir jaunuma nozarē, kas notiek viņu valstīs, kādas ir tendences. Un... Arī, ja mums nav stenda, izstāde ļoti veiksmīga, pamazām varbūt tomēr mums ir izdevies pārliecināt, izdevies runāt. Un man palaimējās arī, varbūt privātā atmosfērā satikt lielākus izdevējus. Un tas palīdzēja nodibināt ar viņiem kontaktus. Šogad piedalās vairāk kā 1000 kompānijas no vairāk kā 50 valstīm. Taču stenda nav ne tikai Latvijai, bet arī Lietuvai, Somijai, Zviedrijai un citiem. Toties piedalās Igaunija, kuras stendā daudzi saskata līdzību ar Latvijas introverto rakstnieku. Tas ir dārgi, bet uzskatām, ka nauda ir iztērēta labi, jo tā uzmanība, kas mums tiek veltīta, ir tā vērta. Protams, varētu jau būt nedaudz lētāk, bet ir kā ir. Uzmanības centrā ir Ukraina, kam stends piešķirts par brīvu. Izstādītas ne tikai grāmatas, bet arī balti krāsotas mēbeles no Krievijas uzbrukumos cietušām bibliotekām. Mūsu šī gada sauklis ir sensitīvā informācija, jo pasaules acīs visi jaunumi no Ukrainas ir sensitīva informācija. Taču mums tā ir skarba realitāte, un mēs runājam un uzsveram to, kas mums ir vissvarīgākais. Taču ir vēl kāda cita tēma, kas tiek intensīvi apspriesta visā pasaulē. Mākslīgais intelekts. Kā mums ar to sadarboties? Vai tas būs mūsu palīgs vai draudz, vai tas nogalinās izdevējs, vai nogalinās grāmatas vai autors, un kā ar to apieties? Tā ir tāda top tēma, ko es jūtu, kas šogad Londonas izstādē noteikti ir. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.